Labdien, jūs mājās ēterā raidījums Kuldīgas novada vēstis. Un mēs šoreiz runāsim par dažādiem jautājumiem. Un uz sarunu esmu aicinājusi Kuldīgas novadomes priekšsēdētāja Inga Bērziņa. Labdien, Inga, un kā tad šobrīd ir īstenotie un procesā esošie projekti? Jā, nu, Kuldīgas novadā, kā jau vienmēr, darba daudz. Un projekti ir daudz, gan laukos, gan pilsētā. Nu, es mēģināšu varbūt izstāstīt par tiem aktuālākajiem, kas mums šobrīd ir dienas kārtībā. Nu, mums ir liels gandarījums, ka piektdien mēs oficiāli atklāsim restaurācijas centru. Nu, es domāju, mēs pamatot varam lepoties, ka restaurācijas centrs šķiet mums pirmiem bija Latvijā vienīgajiem. Ļoti daudz pie mums ir braukuši pieredzes apmaiņā. Bet nu, restaurācijas centrs ar laiku ir tā kā izaudzis, viņam ir palielinājies apmeklētāju skaits un esošajās telpās viņš bija tā kā mazliet iespiests un tās viesas tur bija nu, tiešām ļoti mazi. Un tagad ir atjaunota ēka Vecpilsētā, Baznīcas ielā. Atjaunota viņa ir pareizi pēc labākajiem restaurācijas paraugiem un restaurācijas centram tagad būs savu mājvietu. Viņam ir arī tā kā pagalms, līdz ar to aktivitātes varēs notikt arī nu, sētā. Un kas tad visbiežāk apmeklē šo restaurācijas centru? Tie ir cilvēki, kuri paši restaurē savus logus. Mums katru gadu ir logu akcija, un katru gadu iedzīvotāji ir aicināti piedalīties, darīt nu, tā kā pašiem. Bet nu, tā ir tikai viena no aktivitātēm, vēl ļoti daudz, ko dara restaurācijas centrs. Saistībā ar restaurācijas centru, šogad līdzīgi kā jau vairākus gadus, un tas tieši šobrīd, ir izsludināta pieteikšanās uz kultūras piemnekļa glābšanas programmu. Šeit es gribu teikt, ka mums interese par šo programmu ir ļoti liela. Mums katru gadu pieprasījums pārsniedz to plānoto tikā budžeta finansējumu, ko mēs esam atvēlējuši, bet mēs cenšamies atbalstīt visus, kuri atbilst šai programmai, jo nu, bieži vien gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem aiziet diezgan ilgs laiks, lai sagatavotu visus dokumentus. Tas prasa noteikti laiku. Tāpēc nu, citreiz tas projekts tā aizvākās tā kā uz diviem gadiem, un tad tās naudas arī sanāk rezultātā visiem. Un arī šobrīd ir tieši pieteikšanās. Nu, ir jāsaka, ka ir kā ne tikai Vecpilsēta Kuldīgas, tā ir, kas mums ne tikai Vecpilsētas iedzīvotāji un uzņēmē, kas mums piesakās. Mums piesakās arī no pagastiem, un arī šoreiz ir īpaši aicināt kultūras piemnekļu īpašniekus vai valdītājus no lauku teritorijas. Mums ir piemēri daudzi, kā Rendas baznīca, kā Padurs mūža un citi. Tā kā aicinām arī tagad nu, paskatīties mūsu mājaslapā un pieteikties. Nu, vēl viens liels projekts, kas šobrīd ir procesā un ko jau ir iecienījuši jau kuldīdznieki un viesi, tā ir pastaiga taka Gerventu. Sāksies viņa, nu, vēl nav nodot eksploatācija, līdz gada beigām būs, bet vēl nav. Sākas viņa no, var teikt, Kuldīgas novada muzeja. Gar Ventas kreiso krastu, līdz pat jaunajam tiltam. Līdz rūpniecības ielai taka būs apgaismota, tālāk būs bez apgaismojuma līdz jaunajam tiltam, bet pastaigāties un braukt ar riteni un bērnu ratiņiem varēs visā garumā. Mums šobrīd ir viens neatrisināts jautājums. Palicis attiecībā uz taku, ko mums jautā vietējie iedzīvotāji, tas ir par piekļūšanu pie Ventas ar laivām. Mēs skatīsimies, kā to var atrisināt, jo daudziem vietējiem iedzīvotājiem tas ir būtiski un viņi to gadiem ir darījuši. Tā kā meklēsim risinājumu, lai būtu arī piekļuvā ar laivu Ventai. Nu, vēl tas, kas mums šobrīd notiek un par ko mēs esam arī priecīgi, ir tas, ka pamazām sāk, nu, vēl nav redzams dzīvē, bet mūsu tādā apziņā un sapratnē jau ir sajūta, ka tas jau atzimst, tas ir bijušais vecās slimnīcas kvartāls, vecās slimnīcas ēkas, jeb kā mēs viņu saucam par Kalpakīles kvartālu. Tur abām ēkām, gan bijušam ķirurģijas korpusam, gan terapijas korpusam šobrīd ir vīzijas, ir jau vizuāli redzams, kādas tās izskatīsies. Tā ķirurģijas korpusā tad būs šī mākslinieku rezidence, jeb mākslas radošais kvartāls. Un tehniskais projekts ir pabeigts. Ja viss būs kā plānots, tad nākamā gada pavasarī sāksies būvniecības darbi. Un otrajai ēkai, kuras priekšā šobrīd ir apzāģēts un sakārtots liepiņas,
arī tiek izstrādāts tehniskais projekts. Tā ir Izglītības un zinātnes ministrijas pārziņā. Mēs esam nodavuši šo ēku ministrijai. Saimniekos ēkā Kuldīgas tehnoloģija un turisma tehnikums, un tur tiks veidots kompetences centrs. Savukārt, ja mēs runājam par lauku teritoriju, tad mums ir prieks, ka ir izdevies pabeigt arī gājējiem un riteņbraucējiem tiltu pāri Viežupei Mežvaldē. Bija jau pavisam nesen viena no veselības dienām, bet arī bez veselības dienas mēs redzam, ka cilvēki bieži brauc paskatīties, sākumā paskatīties, pastaigāt par šo taku. Tas, ko man gribētos aicināt, lai nevis brauc ar mašīnām, bet iet ar kājām un ar riteņiem, tas noteikti būs daudz veselīgāk un pastaigā arī par apkārtnes mežiem. Es zinu, ka Rumas pagasts arī strādā pie tā, lai iespēja robežos atjaunot arī taku tieši caur mežu. Meži tur ir Latvijas valsts meža pārziņā, un ar viņiem veidojot sadarbības, domāju, ka tas varētu arī laika gaitā risināties un būt ne tikai zinātājiem, kas šobrīd zina, kur gāja Mežvaldē veselības taka, bet tik vienam atrodam ar norādu zīmēm un izejam šī veselības taka, kura nu, beigtos vai sāktos pie šī tilta pāri Riežupē. Nu, Rendā savukārt, tas gan ir Latvijas valsts ceļa projekts, bet arī Rendā ir pabeigts un rekonstruēts projekts pāri Abavai. Un nu, jā, notiek arī daudz citi darbi. Rendā arī pašlaik tieši notiek darbi pie Rendas baznīcas pamatsakārtošanas. Tā kā, jā, nu, darbi ir daudz un projekti dažādi turpinās. Pirms nedēļas ir arī noslēdzies pieteikumi iesniegšanas metu konkursā par Kuldīgas kultūras centra pārbūvi. Kā tad ir saņemtie priekšlikumi? Mēs esam saņēmuši trīs priekšlikumus. Mēs nezinām autors, jo tas ir tikai notiek slēgtās aploksnēs. Priekšlikumi ir gana interesanti, dažādi, atšķirīgi. Viens no priekšlikumiem ir ļoti tāds mūsdienīgs, tāds futuristisks, nezinu, tas pareizais vārds, ko var teikt, bet nu, tāds, jā, tāds varbūt nākotnes skatījumu. Man grūti teikt, kā to vērtēs žūrija un kā tas iekļaujās mūsu vecpilsētā, jo mēs tomēr turamies pie tām tradicionālām un senām vērtībām, bet nu, tur vēl notiks vērtēšana. Gan kultūras centra cilvēki iesaistīti, gan mums ir ļoti kompetenti žūri ar arhitektiem Jāni Dripu un Liesa Marko un Jāni Jākapsonu, kas ir žūrijas komisijā. Un tad viņi vērtēs, nu, kā tas varētu izskatīties dzīvē. Tad viens no projektiem ir tāds, principā visi šie projekti ir ne tikai sakārto kultūras centra ēku, bet arī pārbūvē ēkas, kas ir pagalmā. Tikai nevis būvē kaut ko ļoti klātu uz āru, bet attīstība ir uz pagalmu un tiek sakārtots iekšpagalma ēkas. Nu, vienā no projektiem ir ļoti skaists tiltiņš pāri Alekšupītei, tur, kur ir, nu, var teikt, pat kā pretī dzīvojamai mājai, kas ir kultūras centra pagalmā, ar tādu terasi un skatu laukumiem un tādu interesantu, tā kā ar gaismām izgaismot Kuldīgas pilsētas robežu, no kuras tad ceļi iet uz visām pusēm vai kur no visām pusēm uz Kuldīgu tā kā sabrauc cilvēki baudīt kultūru kā uz tādu kultūras centru. Tā kā, jā, projekti ir interesanti, šobrīd notiek vērtēšanas process, piektdien pirmo reizi senāka žūrijas komisija, un jā, domājam, kādu gadu laikā varētu tikt izstrādāts tehniskais projekts, un tad jau nu, 20. Gadā vajadzētu būvēt. Kā Kuldīgas novads sagaida Latvijas 100 gadi? Jā, nu, Kuldīgas novadā ir daudz un dažādu pasākumu. Šis gads ir ļoti īpašs, jo tas ir Latvijas 100 gads gads. Un arī mums pasākumi, manuprāt, ir ļoti īpašs. Man jau gribas teikt, ka ļoti īpašs jau bija Lāčplēša diena Kuldīgā, jo mums tiešām ļoti liels paldies zemesargiem un policistiem un arī mūsu darbiniekiem visiem, kas bija iesaistīti. Man liekas, tiešām bija tāds nu, emocionāls un ļoti patriotisks pasākums. Jau sākot ar piemiņas brīdi Annas kapos pa dienu, pēc tam ar parādi pilsētas laukumā ar Lāpgaili Liepājas ielā
un ar tādu noslēgumu ar koru Latviju koncertu Annas baznīcā. Pasākumi turpinās visas nedēļas garumā. Es gribu īpaši vērst uzmanību, ka pasākumi notiek arī visos mūsu pagastos, un visos mūsu pagastos arī iedzīvotāji gaida svētkus, un ir ar svētku simboliku izrotātas dažādas vietas, un ir arī svecītes, arī Kuldīgā var nolikt svecītes, tāpat Raslaukumā Latvijas kontūrā. Un plīvos sarkanbalti sarkanie karogi, un pasākumi būs visas nedēļas garumā. Kuldīgā 18. novembrī tiks pasniegts godu balvas, kas jau ir tradicionālās pasākums. Pēc tam būs koncerts Rātslaukumā, sākumā ar mūsu māksliniekiem un kolektīviem. Un pēc tam muzicēs rakstu raksti. Un pats tāds, nu, es domāju, viens no emocionālākiem pasākumiem būs gaismas ceļš Liepājas ielā, kas Kuldīgā ir jau tradīcijā daudzu gadu garumā. Tā kā es ļoti aicinu iedzīvotājus nākt arī ar savām svecītēm, piedalīties šajā gaismas svētkā, gaismas ceļā, piedalīties svētku pasākumos, baudīt šo atmosfēru, būt kopā un kopā arī sagaidīt un svinēt Latvijas simtgadi. Paldies par sarunu un paldies arī jums, skatītāji, jauku jums Latvijas simtgada svinēšanu un tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!